Es ņēmu par pamatu to grāmatu, kas ir tieši saistīta ar bērnu slimnīcu, jo patiešām viņš ir ārstējies bērnu slimnīcā, patiešām viņš ir vērojis tos mazos pacientus, un faktiski viņš ir tajā savā krājumā Saulītes slimnīcā deklarējis tos principus, ko mūsdienās mēs arī piekopjam. Proti, ka veseļošanos var veicināt ar mākslu, ar mūziku, ar aktieriem, vispār ar kultūras pasākumiem. Koncertu uzveduma Saulītes slimnīcā atveseļošanās desmit ainās veidotāji vēlas vēlreiz no jauna paskatīties uz Raiņa literārā mantojuma mazāk zināmo daļu un tās spēju uzturēt garīgu un fizisku spēku. Tas ir tas galvenais stāsts par Raini, kurš iepazīst caur bērniem pats sevi. Un viņš skatās uz šiem slimajiem bērniem, taptās var redzēt, arī šeit ikdienā var redzēt ļoti daudz slimus bērniņus un arī brīnumainā kārtā izveseļojušos bērniņus un arī mēs dzirdam par bērnu nāvēm. Es domāju, ka Rainis tajā laikā arī daudz dzirdēja, kas notiek ne tikai priecīgie stāstiņi, bet arī skumīgie stāstiņi. Un uz šo skumīgo stāstiņu fona top šis dzejoļu krājums un līdz ar to ir izrādi par šo, kā saglabāt prieku skumjos brīžos. Izrādē. Bērnus, slimnīcas pacientus atveido Rīgas doma kora skolas audzēkņi. Mūzikas jaundarbus radījuši komponisti Imants Zemzaris un Rihards Dubra. Dakteru lomās redzēsim pavisam īstus dakterus – Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas jauktā kora grupu. Tagad, lasot bērnu dzejoļus, kuras Rainis ir sarakstījis, es spēju saskatīt līdzības ar sevi bērnībā, ka es esmu kādreiz līdzīgi juties. Un tas ir tā kā... Tā kā atcerēties cita cilvēka domas te un kā savas viņas pieņemt. 2016. Gadā muzikālo izrādi Saulītes slimnīcā plānots izrādīt bērniem arī citviet Latvijā. Sibens spēris! Andris Gross, Aivars Ergmanis, Latvijas televīzija.